ir Ellas Liesmas. Šīs man patika. Konkursa Supernova 10. sezona ir klāta. Un par iespēju pārstāvēt Latviju Eirovīzijā Šveicē cīnās 20 drosmīgi un talantīgi mākslinieki. Mūziķi ir gatavi nest Latvijas vārdu tālu aiz Eiropas robežām, un mēs esam gatavi viņus iepazīt tuvāk. Wow, es to izdarīju! Šajā epizodē Emīlija, Grēta, Julianna, Justs. Sveicināti! Čau! Čau! Sveiks! Sveicināti! Prieks jūs redzēt! Sāksim ar erudīcijas pārbaudi un noskaidrosim, cik liela ir jūsu Eirovīzijas un Supernovas zināšanu bagāža. Dalībniekiem būs 3 jautājumi un 5 sekundes atbildēji. Ja atbilde būs pareiza, iedegsies zaļā gaisma. Tomēr, ja nē, sarkanā. Dalībnieki paši izlozēja jautājumus. Vai esat gatavi? Cik nu gatavs var būt, jā. Jā, aiziet. Nu, mēģināsim. Jā. Es esmu ļoti gatava. Kāda bija pirmā dziesma Eirovīzijā, kas tika izpildīta latviešu valodā? Paldies Latiņam! Tā nav pareizā atbilde. Pareizā atbilde – dziesma par laimi. Kāpēc man rodas nepārliecība par sevi reizēm? Es uzskatu, ka tas ir tas, ka vienmēr ir bijuši kaut kādi bērnības sapņi vai vēlmes, un tad kaut kādās dzīves situācijās tie tiek stumti malā. Nezinu, apzināti vai neapzināti, tāpēc reizēm šķiet, ka tas arī ir novedis līdz tam, kad man šķiet, ka tur, kur es atrodos, varbūt nav nemaz tik ļoti pelnīta vieta. Sajūtos tā, ka kaut kas liels ir noticis un man iemet tādā kā jūrā. Tur jāsaprot, kā izpeldēt no tās. Kurā gadā Latvija iepriekšējo reizi iekļuva Eirovīzijas finālā pirms Dona? 16. Tā ir pareizā atbilde. Sagai, man mūzika ir mājas, vieta, kur es varu atlaist to, ko varbūt ikdienā. Jo ikdienā mēs varbūt nerunājam par visām lietām, bet tad, kad ir mūzika pievienot, tad tu atļauj kaut ko pateikt, to, ko tu varbūt nepasaki tāpat. Jā, tā ir tāda vieta, kur tu vienkārši, ja tīpaši es varu atbrīvot savas domas, vai tieši viņas vairāk sakopot kopā savā kaut kādu laika periodu un ielikt tur iekšā, vai arī savā kāda cita laika periodu un ielikt iekšā vienā dziesmā. Kura Latvijas dziesma tika izpildīta pilnībā akapellas stilā? Tā bija noteikti ļoti izcila akapella grupa, bet dziesmas nosaukumu es nezināšu. Vienīgā grupa, kas man nāk šobrīd galvā, ir Kosmos. Ieskaitām tev atbildi, bet dziesmas nosaukums ir I Hear Your Heart. Vismaz man grupa bija pareiza, virziens bija pareizs. Es neuzskatu, ka man dzīvē ir gājis viegli. Protams, tas ir perspektīvas jautājums, un mums katram ir savi uzdevumi, un mēs katrs nākam no sava dzīves kvalitātes līmeņa, vai mums katram ir dažādāk perspektīvas to, kas ir sāpīgi un kas nav, un kas kuram grūtāk un vieglāk, bet emocionāli nav bijis viegli, un māksliniekam nekad, manuprāt, nav bijis emocionāli viegli eksistēt vispār šajā pasaulē. Pēc visas pieredzes, kas ir bijušas nepatīkams vai patīkams vai nedaudz izaicinošāks, pēc noteikti ir mani stiprinājušas gan kā cilvēku, gan kā mākslinieku. Kura valsts 2008. gadā uzvarēja ar dziesmu, kas tika izpildīta serbu valodā? Serbija? Es tiešām nezinu. Tā ir pareizā atbilde. Jā? Es domāju, kur ir catch? Daudziem cilvēkiem ir viens priekšstats par to, kāds es esmu,
un maniem tuvākajiem ir varbūt tāds patiesāks priekšstats, un bieži vien mēs redzot kādu personību, ko viņš dara, vai mēs pieņemam savus kaut kādas domas par viņu un zīmējam to viņa bildi un izdomājam, kāds viņš ir, pat viņu nepazīstot, un es vairāk varētu teikt, ka esmu saskāries ar to, ka cilvēki ir domājuši, ka esmu pilnīgi savādāks, un tad mēs satiekamies vai parunājam, un tāds, wow, īstenībā tu esi pilnīgi citādāks, kā es tev biju iedomājies, un es vairāk esmu ar to saskāries. Kura ir visvairāk straumētākā Eirovīzijas dziesma? Fairy Tale. I'm in love in Fairy Tale. Tā nav pareizā atbilde. Pareizā atbilde – Arcade Duncan Lawrence 2019. gadā. Kā sauc mākslinieci, kura 2 reizes uzvarējusi Eirovīzijā? Lorīna. Tā ir pareizā atbilde. Kad pirmo reizi tika organizēta Eirovīzijas bērnu versija? 2002. Tā nav pareizā atbilde. Pareizā atbilde 2003. gadā. Bet varēja ieskaitīt. Es zināju, ka es biju dzimusi vienkārši, kad tas bija, es nezinu. Domenico Modugno 1958. gadā ar dziesmu Nel Blu di Pinto di Blu Eirovīzijas konkursā ieguva 3. vietu, kā arī ieguva starptautiski atzīta hita statusu. Kāds ir dziesmas alternatīvais nosaukums? Ja tiešām kāds šo zina, lūdzu uzrakst man pareizo atbildi. Man vispār nav nejausmas. Monster, es teikšu. Tā nav pareizā atbilde. Nu, loģiski, ka nav, nu. Pareizā atbilde – Volāre. Volāre! Aha. Viņa bija Eirovīzijā. Zināms, ka starptautiskais Eirovīzijas dziesmu konkurss norisinās angļu valodā, tomēr tam ir arī otra oficiālā valoda. Kāda ir šī valoda? Ziniet, es neesmu klausījusies Eirovīziju citās valodās kā latviešu vai angļu valodās. Popmūzikas plaukums nāk no Zviedrijas, maucam ar zviedru valodām. Tā nav pareizā atbilde. Pareizā atbilde – franču. Franču? It makes so much sense. Makes so much sense. Kāds bija Aminata Slavenģekta rezultāts 2015. gada finālā? Ja pareizi atminos, tad tā bija 6. vieta. Tā ir pareizā atbilde. Beidzot kaut kas. Bet tas priekšsums, tas mainīja visu, manuprāt. Tas mainīja kvalitātes līmeni mums visiem Latvijā. Visu cieņu. Eirovīzijas logo redzam sirsniņu. Kura burta vietā tā atrodas? Burta vietā. Tā nav pareizā atbilde. Pareizā atbilde Vai Vision? Vai burta vietā? V. Pasteidzos. Jā, kaut kā likās loģiski, ka varētu būt O vietā. Kurā gadā notika pirmā Supernovas dziesmu konkursa sezona? 2015. Tā ir pareizā atbilde. Nu jā, tāpēc, ka es biju 16. un pirms maniem bija jāminēt, un tāpēc es izdomāju. Es domāju, vai ir vēl kāds bijis pirms, vai bija vēl viena, bet yes. Supernova ar mazākiem solīšiem, bet tā tomēr tā tuvojās. Manuprāt, un Viktorīnas jautājumiem gāja tīri. Okay. Leģendas, vismaz vārdus es zinu, vietas arī es zinu. Lai zinātu visu perfektu, tur ir, man liekas, cik grāmatas jāizlas, lai zinātu visu to. Tā kā esmu priecīgs. Paldies par jūsu atbildēm, bet mēs turpinam. Kamēr izpildīsiet savu Supernovas dziesmu, jums vienlaikus uz deju grīdas būs jāizvairās no kustīgiem un savā ziņā bīstamiem LED paneļiem, kā zem kājām, tā uz sienas. Un jāsavāc zilie pikseļi. But the voice in my head is always holding me back. Silence the noise, but there's screaming inside.
just wanna leave it all behind. When the sun gets brighter and days get longer, and then I'm not alone anymore. Life's unfolding, we should be floating. Listen to your heartbeat. Listen to your heartbeat. Jā, es esmu gāpus ārā no savas komforta zonas, un man liekas, ka tas ir ļoti svarīgi, ja tu gribi pastāvēt, tev ir jāmainās. Un, jā, tāpēc es uzskatu, ka Supernova skatu man būtu tāds vēl viens dzīves motivācija, kad ir jādara lietas, kuras tu gribi, kuras tu mīli, kas tev uzrunā. Un tāpēc, jā, es gribētu skāpt skatus, parādīt sevi no labākās puses. Listen to your heartbeat. Listen to your heart. Dziesmas vēstījums ir par ieklausīšanos savā sirdī. Teiktu, ka tas ir tieši tas, par ko es arī domāju tieši brīdī, kad es rakstīju šo dziesmu. Nerakstīju šo dziesmu vienu pati, biju nometnē. Pēdējā diena nometnē un sapratu to, ka vēlos kaut ko savādāk, kaut ko mēģināt jaunu. Izbaudīt to laiku un atspoguļot kopā būšanas laiku jautrībā arī dziesmā. Ar šo dziesmu es vēlos nodot skatītājiem emocijas par to, ka ir tik patīkams sajust sevi iekšēji tādu kā brīvības sajūtu kaut uz mirkli. Tu vari justies brīvs, tev nav jāierobežo sevi, tev nav jāierobežo citi. Tev vienkārši jādara tas, ko tu vēlies, un jāļaujas tam. Es sev gribētu novēlēt, pirms kāpjot uz Supernova skatus, nocēt sev. Es gribētu nenobīties, nedomāt par to, kāds būs rezultāts vai vēl sazinu ko. Es gribētu izbaudīt to laiku, gribu parādīt to, kas ir dziesmā teikts, ieklausīties savā sirdī un to arī parādīt uz skatus. Es vienmēr uzticos, kas notiks, tas notiks. Es esmu cilvēks, kas neplāno savu pilnīgo galamērķi, un es vienkārši cenšos izdarīt vislabāko no sevis, un lai cilvēki arī to redzētu. Man galvenais ir, lai cilvēki būtu priecīgi, un viņi būtu patīkami skatīties uz to, ko esmu darījusi, un tad jau arī viss tas, ko varbūt es kaut kur dziļi domās vēlos, tad arī piepildās. Bet tāds konkrēts viens mērķis, kas man ir, es tā nekad sev nenolieku, jo man nepatīk vilšanās sajūta. Get ready for a bite. Cause I've been waiting for someone easy to break. Well, let's get my own. And I've been counting for months, been getting ready. Cause you're the easiest break. Gotta be my crush, yeah. Cause I'm a monster, I need your bitch, and I'm gonna get ya. Es gribētu teikt, ka šī dziesma ir tāds ļoti labs veids, kā parādīt, kā strādā cilvēku galvas ļoti bieži situācijās. Cik ļoti mēs kā cilvēki mākam menedžēt citus cilvēkus.
gribot vai negribot, likt viņiem darīt labākas, sliktākas lietas. You've been losing your way, and that found me your escape. You're the easiest way. Kas tas ir? Man jāskrien šitā ir? Paga! Es pabeidzu! Labs! Kāds uzvar, kāds zaudē, kādam ir labas sajūtas, kādam sliktas sajūtas. Un tā dziesma arī ir par to, ka ir viens cilvēks, kurš zina, ko viņš vēlas, un tad viņš māk pakārtot, kas tad apkārt tur notiks. Es, manuprāt, rūpējos ļoti par savējiem, un es neesmu tāds cilvēks, kas mērķtiecīgi ies, lai kādam citam būtu slikti. Šis cilvēks, par ko ir dziesma, kas pat nav reāls cilvēks, tā vienkārši ir tāda. Atkal atstāstu kaut kādu fantāziju, kas ir savienojies visu kopā. Tas cilvēks gan apzināti zina, ko viņš dara. Es tā nedarītu. Nē. Cause when you need me, what you gonna feed me? Cause I'm a monster, lying in your bed, yeah, hungry for your head, yeah. When I want ya, gotta be my crush, yeah. Cause I'm a monster, I'm in your bed, yeah, no, I'm gonna get ya. Cause when you need me, what you gonna feed me? Cause I'm a monster, lying in your bed, yeah, hungry for your head, yeah. Es gribētu skatītājiem nodot tiešām to sajūtu, ka tev ir mazliet nērti, bet tāpat laikā ļoti pievelkoši. Kad zini, ka tas ir slikti, bet tev tāpat gribas to piedzīvot un izdzīvot un redzēt. Un tur būtu tāda mazliet bailīga, bet ļoti sievišķīga un enerģētisku priekšnesumu. I'll send myself on fire. Something in the Water vispār nebija radīta Eirovīzijai Supernovai, un to noteikti var dzirdēt pēc dziesmas formāta un tās uzbūves un tās atmosfēras, bet Supernova ir kļūst par mājvietu šai dziesmai, un par to esmu ļoti pateicīga, ka tieši ar šo dziesmu, kas ir ļoti sensitīva manas daļa, ar to es tieku iepazīstināta plašākai auditorijai. Don't you look at me like I wanna hear what I can't get to. I just wanna see me better. Searching little by little, collecting up myself a set of clues. But they don't wanna fit together. Stands in my way. Wanna test this water. Will I drown or I'll stay? Is it good I'm choosing over all that I'm losing? I don't care, but I know. Dziesma ir par nebeidzamo jautājumu, kāpēc vispār mēs šeit esam, ko mēs te vispār darām. Tas arī ir galvenais dziesmas un dzīves vēstījums, ka mēs nevaram nevienam līdz galam arī pārmest par to, ka mēs jau visi cenšamies, lai visiem būtu labi, lai mums būtu labi, bet mēs jau nezinām, kas ir labs un kas ir slikts līdz galam. Tāpēc dziesmai nav nemaz atrisinājumi, dziesmai nav atbildes, dziesma ir vienkārši jautājums, kurš būs mūžīgs. Es visnotaļ vēlos nodot emociju, kas iespiežas atmiņā. Es nezinu, kāda konkrēti šī emocija var būt. Tā var būt sentimentāla, varbūt tā var būt superemocionāla. Varbūt atkal tas būs vienkārši prieks. Galvenais, lai es lieku sajust kaut ko. Un es nesaku, kādam obligāti ir jāpatīk vai nav jāpatīk manam priekšnesumam vai manai dziesmai. Es vienkārši vēlos, lai mēs vairāk vienkārši jūtam viens otru. Tas arī ir viss.
lai es to neuztvertu nekad kā konkursu, bet kā vienkārši lielisku iespēju nodot vēstījumu tik daudz acīm un ausīm, kas ir neiedomājami vienkārši. Un tā ir milzīga atbildība, un es vēlos, lai es to novērtēju, ka tā ir liela atbildība, tā ir milzonīga enerģijas apmaiņa. Es saprotu to, ka man laikam ļoti patīk tieši šis viss produkcijas un skatuve un gaismas un tēls un gatavošanās. Katru reizi, kad es esmu pieteicies pēc tam, kad ir visi tie darbi, es, protams, domāju, kāpēc man bija vajadzīgs šis. Bet beigās, kad viss tas darbs lielais ir paveikts un tu redzi šo krāšņo šovu, tā ir vienkārši ļoti forša platforma, kur būt. Fit right, get by, or fake it, can't decide. Fit right, get by, am I supposed to, am I supposed to? Noskatoties manu priekšnesumu un tā vēstījumu, es gribētu, lai mudinātu cilvēkus būt patiesākiem, meklēt savu iekšējo es, neņemt kaut kādus izdomātus standartus, vairāk uzticēties savai iekšējai balsī, nesakot tiem uzliktajiem kaut kādiem nekopētu un mēģināt atrast to iekšējo savu identitāti. Un atļauties būt dažādam, atļauties būt dīvainam un patiesam. Noteikti cenšos būt patiesi par sevi, bet bieži vien mēs izdarām kaut kādu izvēli vai kaut ko darām, un pēc laika tikai saprotam, ka mēs varbūt nebijām gluži patiesi par sevi, atrodoties kaut kādā situācijā. Un vai vispār šitais man bija vajadzīgs, vai šito es gribēju, vai kaut kā tam līdzīgi. Tā kā es domāju, tas ir ceļš, šī saruna ar sevi, un ir visu laiku ir tāds mainīgs posms. Fit right, get by, or fake it, can't decide. Feel right, get by. Am I supposed to? Am I supposed to? Feel right, get by. Or fake it, can't decide. Feel right, get by. Am I supposed to? Am I supposed to? Tieši pirms iznāciena pazaudēt visu šo te nelielo konkurenci, sāncensību, to, kā ir citiem, to, ka tur ir skatītāji un viss tas tur, cik tas ir viss tā apjomīgi un vienkārši izbaudīt, ieiet savā dziesmā un mēģināt nodot viņas vēstījumu vispatiesāk, bišķiņi noņemot nost to visu, kas ir apkārt. Grūtākais bija vienkārši sevi savākt. Perfekts rezultāts. Ir kaut kāds vēl ātrāks, varbūt. Skaidrs, ka Supernovas priekšsumā es negribētu dejot. Bišķiņi ir tāds noskrējiens. Paldies jums par kolosāli pavadīto laiku. Izaicinājumi jums netrūka. Vēl lielāks izaicinājums dalībniekus sagaida Supernovas pusfinālā 1. februārī. Uz tikšanos jau pavisam drīz, kur pārbaudīsim jau citus dalībniekus.